Labdien, godātie mediju pārstāji. Kopš pagājušās ceturtdienas Zoltūras traģēdijas esmu daudz domājis par savu morālo un politisko atbildību šīs traģēdijas kontekstā un šodien pārunājot šo jautājumu ar valsts prezidentu esmu pieņēmis lēmumu par atkāpšanos no ministra prezidenta amata. Tagad esmu par šo lēmumu arī rakstiski informējis valsts prezidentā, tad rakstiski iesniedzis demisijas rakstu. Kā šajās dienās es vairāk kārt norādījis, atbildība tā pirmām kārt nozīmē rīcību. Un tāpēc valdības pirmie uzdevumi pēc šīs traģēdijas bija veikt visus nekavējošos pasākumus, lai varētu likvidēt šīs traģēdijas sekas, lai tiktu nodrošināts pilnvērtīgs glābēja darbs, lai policija un tiesību sargājušās institūcijas uzsākt izmeklēšanu, lai notiktu vispusīgs būvniecības sistēmas izvērtējums valstī, lai cietušajiem un bojā gājušo tuviniekiem tiktu sniegta visa nepieciešamā palīdzība. Šos lēmumus gan pagājušās piekdienas valdības ārkārtas sēdē, gan arī vakardienas valdības sēdē mēs esam pieņēmuši. Gribētu vēlreiz pateikt paldies Latvijas iedzīvotājiem par to atbalstu, ko es esmu jūtis valdības vadītāja amatā, it īpaši grūtajā finanšu un ekonomiskās krīzes pārvarēšanas laikā, kas ir ļāvis Latvijai atgriezties pie ekonomiskās izaugsmes un jau otro gadu pēc kārtas būt par straujāk augošo ekonomiku Eiropas Savienībā. Taču pašreiz Latvijā ir nepieciešama jauna valdība, valdība, kurai ir dots jauns uzticības kredīts un valdība, kurai ir skaidrs Saeimas vairākuma atbalsts. Uzskatu, ka šādā situācijā ir nepieciešams veidot plašu, labēju centrisku politisko partiju koalīciju, kas spētu turpmāk strādāt pie valstī svarīgajiem jautājumiem. Un no vienotības puses esam izteikuši aicinājumu, respektējot to, ka šī ir sēru nedēļa politiskās konsultācijas par jaunas valdības izveidi uzsākt nākošu nedēļu. No savas puses var apliecināt, ka arī kā ministra prezidenta pienākuma izpildītājs un valdība kā tehniskā valdība līdz jaunās valdības apstiprināšanai ar pilnu atdevi turpinās strādāt, lai risinātu tos jautājumus, kas saistīti ar Zoltūdas traģēdiju un citus valstī aktuālus jautājumus. No būtiskākajiem jautājumiem, kas valstī ir jārisina domājot tādā vidēja un ilgāka termiņa perspektīvā, aizvien gribētu uzsvērt jautājumus, kas ir saistīti ar valsts ekonomisko attīstību, ar valsts konkurētspējas nostiprināšanu, pasākumus, kas saistīti ar nabadzības un nevienlīdzības mazināšanu, demogrāfiskās situācijas uzlabošanu un jautājumus attiecībā uz tiesiskuma nostiprināšanu valstī. Paldies. Paldies, mums ir laiks dažiem jautājumiem. Lūdzu, iesaistīties un nosaucot mediju vārdu. Paldies, Paldies, vai jūs būtu gatavs vadīt nākamo valdību, ja šeit pēc politiskajā konsultācijā būtu? Nē, īsa atbilde ir nē. Šo jautājumu es pārunājis arī ar valsts prezidentu. Uzņemoties politisko atbildību, es neuzskatu, ka ir iespējams tūlīt pats sēsties atpakaļ premjera krēslā. Kad jūs pats priekš sevis pieņemāt šo lēmumu par demisiju, vai tas bija saistīts ar prezidenta mudinājumu, jo vēl no rīta nekas neliecina no jūsu izteikumiem, jūs esat gatavs pēc šo soli? Jāatzīst, ka es par šiem jautājumiem esmu daudz domājis jau visu pēdējo piecu dienu laikā. Bet galu lēmumu es pieņēmu tikšanās laikā ar valsts prezidentu. Vai tas bija mūsu prezidenta mudinājums? Nē.
Lūdzu, ir? Jūs ar prezidentu runājat par sotu stundu, kāpēc tie gadi ir jums jau lēmumi? Es jau uzsveru šo galu lēmumu, es tieši pieņēmu tikšanās laikā ar valsts prezidentu, un mums tiešām bija jāizrunā arī, kādas ir šī lēmuma iespējamās sekas, kādā veidā tiks nodrošināta valsts un valdības tālākais darbs. Nu, savus argumentus par lēmuma pieņemšanu es jau pieminēju. Faktiski mēs pārunājām to, kādā veidā tiek nodrošināts darbs arī šajā pārejas periodā līdz jaunās valdības apstiprināšanai. Un, kā jau teicu, vēlreiz var uzsvērt, ka politiskās konsultācijas par jaunās valdības izveidi būtu jāuzsāk nākošnedēļ. Latvijas Savienības politiskās konsultācijas jāuzsāk nākošnedēļ, tad tāds būtu jūsu viedoklis, ka nākamā valdība arī jāuzsāk vietotības pārstāvju, un vai tā ir jāveido uz esošās koalīcijas pārdes, jāpiesaisties pēc pašai Kā jau minēju, es uzskatu, ka ir jāveido plaša, labēji centrisko spēku koalīciju, ka politiskajām partijām pašreiz būtu jāaizmirst varbūt savstarpējie aizvainojumi, sarkanās līnijas un jāvienojas kopīgam darbam, jo pašreiz tiešām sabiedrība sagaida lemtspējīgu saimu, lemtspējīgu valdību un efektīvu darbu, pašreizējās situācijas pārvarēšanā. Es mums pēdējais jautājums, kāds jūs redzat savu politisko nākotni, vai paliksiet politikā un vai atgriezīsieties saimā kā deputāts šobrīd? Jā, visticamāk atgriežos saimā kā deputāts, bet jāatzīst, ka tālākos plānus pašreiz es vēl neesmu apdomājis. Paldies. Paldies, paldies, paldies.